Re, viss ēters ir te! Jau vakar līdz 16:00 vakarā lielākais nokrišņu daudzums Latvijā bija reģistrēts Madonā. Tur 15 stundās nolīs vairāk par jūniju normu, bet Madona, protams, nav vienīgā vieta, kur spēcīgas lietavas ir bijušas. Naktī tas viss ir turpinājies valsts austrumu daļā, par ko sinoptiķi jau iepriekš bija brīdinājuši. Līdz ar prognozi par upju pārplūšanu izskanēs arī brīdinājums, ka uz ceļiem iespējami aplūduši un arī iegrūši posmi. Bet kāda tad ir situācija, to mēs šobrīd jautāsim Latvijas valsts ceļu pārstāvei Annai Kononovai. Labrīt. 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 Vai jūs varat ieskicēt tad galveno, kas ir jūsu rīcībā zināms, tāda informācija par to, kāda situācija ir ar ceļiem kopumā pēc lielo Lietavu nakts? Lietavas ir ietekmējušas atsevišķus ceļus, bet, protams, šis te posts ūdens ir nodarījis nav salīdzināms ar tiem plūdiem, kas bija Latgalē mums uz ceļiem pirms dažiem gadiem. Pat laban mums ir viens ceļš pie Alūksne Ilze Vitkušķi, kur satiksme ir slēgta dēļ tā, ka ceļš tiešām ir arī aplūdis. Vēl piecos valsts vietējo autoceļu posmos ir izskalojumi un arī uz viena reģionālā Dubļava Cērpene, tas ir ceļš P46. Un šie visi posmi ir Latgales reģionā, tātad tiešām ir bijušas spēcīgas lietavas un ir kādas sekas arī. Pa kādam ceļam, kas ir ietekmēts no Lietuvu puses, ir arī citos reģionos. Ir ap Dobeli autoceļš, Dobeli, Krimūnas, Zeļnieki, Ūziņi, arī vietējās nozīmes autoceļš un arī ceļš Alūksne, Klaniena, Gulbene, kas jau mums ir Vidzemē. Tātad kaut cik lietavas ir ietekmējušas, bet tomēr tas posts nav tik liels, cik varētu sarīt. Bet, protams, kaut kādi nogruvumi var veidoties vēl arī šodien. Līdz ar to autobraucējs, ja pamana, ka tomēr vēl turpinās kāda ceļa erozija, tad aicinam zvanīt mums uz mūsu diennakti tālu un 8555, lai mūsu kolēģi ceļu uzturētāji varētu operatīvi braukt un novērst šos te bojājumus. Jūs sacījāt, absolūtais skaits nav pārāk liels, 5 posmi Latgalē, vēl šur tur arī Zemgalē, bet tomēr kādam tas var būt tieši viņa ceļš, lai tiktu laukā no savas mājas piebraucamās teritorijas, varbūt. Kā jūs prognozējat, kāds termiņš varētu būt vajadzīgs, lai šos izskalojumus novērstu savestu kārtībā, un vai pašlaik arī šī apbraukšanas schēma ir pietiekami skaidra, kā cilvēki var pārvietoties? Jā, tātad slēgts mums ir tikai viens ceļa posms, tur ir arī apbraukšanas schēma, un ceļazīmes posms ir aprīkots, un arī, protams, atkarībā no laika apstākļiem, ja Lietavs neturpināsies, tad arī diezgan ātri visticamāk šie ceļi apžūs un būs izbraucami. Arī izskalojumi tiek operatīvi novērsti, līdz ar to tur ar satiksmi nebūs nekāda problēma. Mums ir arī viens remontdarbu posms uz Ventspils šosejas, kas iet cauri Ķemeru purvam, purvainā apvidū, līdz ar to tur autobraucējiem ir jārēķinās, ka tādā lietainā laikā tur tā izbraukšana būs vēl sarežģītāka un vēl mazāk komfortabla, līdz ar to tiešām aicinām izmantot Liepājas šoseju šī te remontdarbu posma apbraukšana.